Re, viss ēters ir te! Piemineklis Uzvaras parkā ir jāpārdēvē. Par to šodien pēc vairāku stundu lemšanas konceptuāli vienojās Rīgas domes pieminekļu padome. Kāds varētu būt jaunais nosaukums, skaidrības vēl nav. Pieminekļu padome, kurā darbojas pašvaldības deputāti un dažādu jomu eksperti, pēc gandrīz 4 stundu ilgām diskusijām lēma par labu objekta pārdēvēšanai un līdz nākamajai sēdē veikt juridiskas konsultācijas un precizēt jauno nosaukumu. Sēdē izskanēja dažādi viedokļi par pieminekli, gan par labu tā demontāžai, gan pārbūvei. Izskanēja arī viedoklis, ka par pieminekļa nojaukšanu lēmums būtu jāpieņem Saeimai.